Re! Viss ēters ir te! Kopš Daugavpilī kanalizācijas akā iekrita 4 ganus veca zēns, Daugavpils ūdens pārbaudīs 40% aku pilsētā un atzīst. Problēmas ir, bet tās nav nerisināmas. Bet pēc notikušās nelēmas no darba pienākumiem atstādināta viena atbildīgā persona. Ir pagājušas nepilnas 2 nedēļas, kopš Daugavpils centrā vienā no kanalizācijas akām iekrita un vairākas stundas pavadīja 4 gadus vecs zēns. Šis negadījums lika sijā Daugavpils ūdens ārpus kārtas pārbaudīt, kas notiek ar ūdens apgādes un kanalizācijas sistēmu pilsētā. Pilsētā strādā 6 brigādi, katra brigāda sastāv no 3 speciālistiem. Pārbaudījām ūdens apgādes un kanalizācijas akas luku, kuri atrodas sijā Daugavpils ūdens piedarības robežas. Daugavpilī ir 25 apkaimes, no kurām 19 ir nodrošināts ar ūdens apgādes un kanalizācijas sistēmu. Kopumā pilsētā ir vairāk nekā 500 km tīklu, kurā ir 26 tūkstoši ūdens un kanalizācijas akas vāku. Katru gadu pavasarī un ziemas periodā sijā Daugavpils ūdens nodrošina ūdens apgādes un kanalizācijas sistēmas pārbaudes. Šajā gada janvarī notika pārbaude arī tajā pašā apkaimē, kur notika nelēmas gadījums. Sakarā ar ko pašlaik uzņēmuma izveidota iekšējā izskatīšana. Izskatīšanas laikā tika atstādināts speciālists, kurš bija atbildīgs par kanalizācijas tīklu pārbaudi. Nepilnu 2 nedēļu laikā ir pārbaudīts 40% ūdens apgādes un kanalizācijas lūkas. 11 no tām esot mainītas, jo neatbilda noteiktajām prasībām. Uz dotu brīdi tādu lūku, kā bija nelēmas gadījumu, atrast nebija. Pārbaudes šobrīd turpinās, tās veic 2 speciālisti, atverot lūku un veicot tehnisko pārbaudi, bet trešais speciālists to reģistrē sarakstā. Sijā Daugavpils ūdens informēja, ka esot ūdens apgādes un kanalizācijas sistēmas, kuras izbūvēts vēl padomju laikos ražošanas zonās vai daudz dzīvokļu māju pagalmos, kuras tagad piedarot privātpersonām. Tikmēr iedzīvotāji zina par negadījumu, taču satraukuma neesot, vajagot vien pašiem bērnus uzraudzīt. Mēs jūtamies droši, taču bērnus pieskatīt vajag. Skatāmies, kur ejam, taču mūsu rajonā neko tādu neesam novērojušas. Principā jā, jūtos droši. Laikam īsti to nekontrolē pie mums. Visi tie bērnu laukumi, kur bērni staigā. Principā visu vajag skatīties un vairāk apsaimniekot. Ārkārtas pārbaudes darbus tiek plānots pabeigt mēneša laikā. Kāda ir kopējā situācija Daugavpilī ar ūdens apgādes un kanalizācijas sistēmu, sijā Daugavpils ūdens komentēt vēl nespē, jo visa informācija vēl jāapkopo. Sintie Lukjanska, Aleksandrs Fedotovs, LRT+.